Re, viss ēters ir te! Bet ūdens putnu ziemošanai Latvijā ir vien 40 gadu vēsture. Jo bargāka ziema, jo putniem mazāk iespēja iegūt barību un jo vairāk putnu aiziet bojā. Šis decembris ūdens putniem izrādījies gana bargs. Kā putni cenšas izdzīvot? Stāsta Zandozo Balodi. Ejot garām vēl neaizsalušiem ūdens pleķīšiem upēs vai ezeros, tajos var manīt lielu ūdens putnu drūzmēšanos. Viena no šādām vietām ir Rīgā Ķengaragā, vietā, kur Daugavā ietek silti ūdeņi un upes krasts šajā vietā neaizsalst. Ūdens putnu pētnieks Ruslans Matrozis stāsta, ka nelielajā laukumiņā pirms dažām dienām saskaitījis pat 600 meža pīļu. Tās galvenokārt barojas ar ūdens augiem un te notiek sīva cīņa par barību. Dienas paliek tāds īsāks faktiski un pa to gaišo laiku putniem jāatrod pietiekami daudz barības, lai pavadītu to augsto periodu. Un šobrīd ir tā kā netipiski augsti un putnu koncentrācija liela, bet barotāja diezgan maz. Tāpēc notiek tāda sīva cīņa. Mežapīļu pārziemošanai apstākļi pašlaik ir diezgan skarbi, jo daudzas ūdens tilpes ir aizsalušas, tāpēc papildu piebarošana tam nekaitētu, taču speciālisti iesaka daudziem ierastās baltmaizes vietā izvēlēties auzu pārslas. Piebarojot putnus, tad var redzēt, ka divas trešdaļas ir teviņi. Un attiecīgi matītes, kuras ir mazāks, kur nav varbūt tik daudz spēka, viņi netiek pie tās barības. Jo jūs metot atsevišķos gabalus, visticamāk paēdīs kaut kāda daļa teviņu. Bet, piemēram, ar auzu pārslam paēdīs arī matītes, jūs varat aizmest tādu čupiņu tālāk, un tad var redzēt, ka ļoti daudz putnu puse no tā, kas tur atrodas, pieņems to barību. Tā kā tas ir gan enerģetiska vērtība liela, ka auzu pārslam gan paēdīs vairāk putnu. Ieraugot cilvēkus, daudzi putni gatavi burtiski paši skrietiem virsū, jo zina, ka cilvēkiem bieži vien līdzi ir kāds kārums. Mēs ļoti reti, bet jā, mēs pabarojam pīlītes ar auzu pārslām, ar sagrieztiem burtāņiem un ķīnas kāpos sagriezt. Tā mēs esam siži to sapdzējuši, ka tā iesaka, lai nenodarīt pāri, lai tā barošana nav tikai prieka pēc, bet lai arī tam putniņam kaut kas labāks ir. Ruslans Matrozis stāsta, ka posmā no Rīgas Hess līdz Ķengaragam pašlaik pārziemo ap 2000 meža pīļu. Tikai daļa lido pusdienot uz Ķengaragu, daļa dodas uz dārziņiem, vēl daļa citu vietu. Tur, kur tās pulcējas, tās labprāt gaidīs cilvēkus ar auzu pārslām. Tas ir, protams, palīdzības sniegšana putniem, lai viņi lielākā daļa no tiem izdzīvo līdz pavasarim. Un ja ir iespēja cilvēkiem aiziet uz tādu vietu nav daudz, ja ir aizsalis faktiski atsevišķas vietas, kur tie putni vēl var uzturēt kādu atklātu nelielā teritoriju, kur ir atklāts ūdens. Līdz ar to, protams, ja ir jums iespēja aiziet pabarot, es domāju, lieki tas nebūs, jo tik un tā, ja pat vienreiz nedēļā aiziet, tas būs palīdzība pīlim, kaut kādu posmu pārvarēt un līdz nākošajam brīvdienam pat pārsvara cilvēki arī iet barot. Zandozo Balodingus Graudiņš, Latvijas televīzija.